Vai esi gatavs attīstīt savu biznesu? Laipni lūgts Valmierā! Investoriem draudzīgā pilsētā ar lielisku infrastruktūru un augsti kvalificētu darba spēku, kur katrai sarežotajai stikla šķiedrai, katram novāktajam graudam un mētinātajai detaļai ir sava unikālā vērtība. Valmiera iedvesmo uzņēmumu nosaukumus – Val rūpnīcas, Val noliktavas, Val biznesa centri, Val restorāni. Tavs Val šeit ir vienmēr gaidīts. Vēlies pārspēt konkurentus? Dodies uz investinvalmiera.eu un sazinies ar mums, lai uzzinātu vairāk!